Bet pērn uz dzīvi Latvijā atgriezās 9,3 tūkstoši remigrantu, un tas ir par pāris tūkstošiem vairāk nekā citus gadus. Madara un Marta 12 gadus dzīvoja Lielbritānijā, tur veidojot veiksmīgu karjeru, taču viņas izlēma atgriezties dzimtenē, lai īstenotu savu sapni. Sapnis ir īstenojies, un tagad viņas ieko puķu dobes, veido dārzeņu vagas un organizē dažādus ar ēdieniem saistītus pasākumus. Stāsta Mikis Kuncevičs. Madara un Marta Latvijā atgriezās pērn aprīlī, lai paspētu pavasara darbu savā dārzā un sākt kopēju biznesu. Marta šajā tandēmā vairāk atbild par dārzu. Mums bija Anglijā mazdārziņš, arī tur visi tie veci onkuļi. Lietas tik iekšā, augi grib augt un viņi augs. Marta Lielbritānijā nodzīvoja 12 gadus, sasniedzot augstu karjeras līmeni. Viņa bija modas veikala direktora. Nu, 3-5 gadi apmēram, nu tā plus mīnus. Un tad ir tā, ka līdz tam vecumam tu jau esi tajā savā karjerā jau nu, kaut ko iemācies, kaut ko jau nogruntēs. Un tev ir tāda nu, tā droša zināšana par to, ko tu zini. Un tad darīt šo ir ļoti ārā no komforta zonas, jo viss ir nezināms. Marta atzīst, ka zināšanas dārzkopībā viņa pārsvarās meļus no dabas, un tajā viss ir priekšā uzrakstīts. Atliek vien saprast un darīt. Savukārt Madara Lielbritānijā nodzīvoja 13 gadus, kļūstot par restorānu tīklu vadītāju. Kā pats saka, esmu daudz atvērusi un arī tādi, ko aizvērusi. Viņas atbildībā pašsaimniecībā Latvijā vairāk ir pasākumu rīkošana un ēst gatavošana. Arī kāds smagāks darbs viņai ir spēkam. Mums jau bija doma, mēs Anglijā dzīvojot, teicām, nu, ka mēs laukos gribam uztaisīt takeaway. Lauku cilvēkam, kad tu dzīvo pilsētā, tev ir daudz. Tu var dabūt pizzu, tu var dabūt sushi, tu var dabūt akut, laukos tu nevar. Čūnis, kur šaulai bija pilns ar metālūžiņiem, kopā ar ģimeni iztīrīts un izēdots par pasākumu norises vietu. Katram ir iespēja ēst šķūnī. Un no tās reizes tad lielie pasākumi, kas pie mums ir, nākamais mums bija Ziemassvēku veikals, te bija pirmajā adventē mēs uzbūrām Ziemassvēku veikalu. 6 stundas mums bija tā, ka cilvēki ceļš bija aizbuķēti, cilvēki nāca 5 minūtes, mums bija ārā virtuve, pašapkopošanās, cilvēki ēda zupu, sēdēja pie ugunskura un tad iekšā bija veikals. Galvenie iemesli, kāpēc Marta un Madara atgriezās Latvijā, ir kopēji sapņi. Neraugoties uz salīdzinošu labo dzīvi ārvalstīs, viņas vēlējās kaut ko tikai priekš sevis un arī izjust ģimenes plecu. Šeit Latvijā, kur mums ir ģimene, kur mums ir draugi, kur mums ir tāda atbalsta aizmugure. Lielbritānijā dāmas pelnīja 70 tūkstoši eiro gadā. Tagad Latvijā biznesā pat 10 reizes mazāk, taču abas vienbalsīgi saka. Dzīve Latvijā ir labāka. Kad te tomēr tā dzīves kvalitāte ir tik daudz augstāka, ka Anglijā tomēr ir nu, ļoti sabiedrība ir noslāņojusies un ļoti nu, tā kā ierāmēta savos nu, tu esi jā, tu esi, nu, jā, tu zini, ka klasa, tu vari savu vietu sabiedrībā. Jā. Vienu otru papilno dāmas ar mīlestību stāst par diviem suņiem, no kuriem viens ķer čiekurs un skrien uz ceļu. Stāst par vanagu, kurš ikdienā viesas un pat mazliet biedē. Bet satām viņas novēl katram ārzemēs dzīvojušam latvietim atrast sevi un iespējams tieši Latvijā. Es un sevi Latvijas televīzija.